30. aprīlī apritēja 3 gadi PPU kanālam. Iepriekšējais kanāls bija jau kādu brīdi 17. Gadā, bet nu, šiem kanālam tagad ir 3 gadi. Mazliet nokavē. Bet, nu, YouTube man atsūtīja ziņojumu, ka nu, viss skaisti un tā tik turpināt un visi labi. Un, nu, uz jubileju faktiski ir tādi 3 nopzīmīgi punkti bijuši. Pirmkārt, vairāk kā 300 abonenti. Otrkārt, vairāk kā 100 tūkstoši skatījumi kopš kanāla izveidošanas. Un treškārt, vairāk kā 500 publicēti video. Bet arī šai jubilejā komentāros varēja atrast kādu negatīvu viedokli. Proti, kāds Kamolels Kalikamis rakstīja, tak kam tevi vajag bombs? Un, nu, uz to lietu jāskatas relatīvi, jā. Es domāju, šim izteikumam pilnībā ir taisnība, nu, ja mani noliek blakus kaut kādam Paškauskim, vai Lembergam, vai Šķēlem, vai Šleseram. Vēl trakāk, ja mani salīdzina ar kaut kādiem pasaules visbagātākajākiem cilvēkiem. Piemēram, nāk galvā tagad Jeff Bezos, esot turīgs Ilons Masks. Arī ir, nu, multimiljardieris. Ja viņus noliek man blakus un salīdzina man ar viņiem, tad es 100% esmu bomzes. Jā, tad es tik tiešām esmu bomzes, pilnīgi nekādas debates. No otras puses, jā, mani var arī salīdzināt ar trūcīgākiem cilvēkiem. Tāpat tobalēji cilvēki, kuri staigā apkārt, vannas pa miskastēm, vāc depozītu. Jā, tobalē arī ir bezpajumtnieki, kuri dzīvo mežā, kuri taisa sev uz uguns, kuru mežā pārtiku, jā, un guļgulē maisās, un, nu, augstās ziemās lien trepi rūmēs, lai uzsildītos. Arī tādi cilvēki ir, un es arī daudz nabadzību redzēju pagājušu rudeni, kad braukāju apkārt pa Latviju, un, nu, izplatītās skrēlapiņas, es redzēju arī cilvēkus, kuri dzīvo, nu, ļoti sliktos apstākļos, jā, kuriem ir kaut kādas viena neliela nolaista istabiņa, kuriem ir ārā tolata, jā. Nu, salīdzinot ar tiem, es tomēr nesu gluži bombas, un ja mēs paskatāmies aiz Latvijas robežām, salīdzinām mani ar kaut kādu pasaules nabadzīgāko valstu iedzīvotājiem, piemēram, kādu Āfrikas valsts iedzīvotāju, kurš dzīvo salmu būdiņā un kuram katru dienu ir jāķer stres par to, ko viņš ēdīs un vai viņš vispār tai dienā ēdīs, nu, tad es nekādā ziņā nesu bombas. Tā kā tas viss ir relatīvi. Un, nu, tas pats ir arī ar to, vai man nekādam vajag. Ja mēs apskatāmies, nu, tos vispopulārākos video manā kanālā, tad mēs redzam, ka, nu, kaut ko jau cilvēki skatas. Un, nu, vairāk kā 200 atzīmītes patīk populārākajākiem video arī ir, nu, vismaz kaut kāds sasniegums, kaut kāds intereses žests. Jā, tie paši 300 abonenti jau varētu arī nebūt. Jā, cilvēki būtu varējuši arī izcieties, ka, nu, visu šito nevajag un nekādu abonēšanas pogu nespiež. Jā. Un šādi tad jau pa kādam cilvēkam arī no abonentu pulka sanāk atvadīties. Ir jau arī tā, ka, nu, pa laikam kāds abonents aiziet prom. Tas ir pavisam normāli. Un šeit atkal relatīvi jāskatas uz tām lietām. Nu, tādu Latvijas vispazīstamākā, ko es skatos, es nosauktu Žigismantu Krēsliņu. Jā, viņam vispopulārākajā video vairāk kā 100 tūkstoši skatījumu, vairāk kā 2 tūkstoši patīk atzīmīšu. Jā, nu, salīdzinot ar to, protams, var apgalvot, ka man tā īsti nevajag. Lai es tur kaut kādu 10% no tā aptuveni sasniedz. Un, ja mēs paņemam vēl no ārzemēm kaut kādus YouTube populārākos satura veidotājus, ja, kuriem ir miljoniem abonentu, un kuriem gana daudzielos video izdodas arī iegūt vairāk kā miljonu skatījumu, tad, nu, protams, mani noliekot blakus tiem, es tik tiešām nevienam nesu vajadzīgs. Tas viss tā uz ļoti, ļoti slikta līmeņa turās. Bet tai pašā laikā, ja es sevi salīdzinu ar jauno vienotību, ja? Viņi arī cenšas, viņiem arī ir vairāk kā 100 abonentu,
Viņiem arī ir vairāk kā 200 video, viņi dara. Un tā ir Latvijas premjerministra partija. Tā ir Latvijas vispopulārākās partijas reprezentācija vietnē YouTube. Un, ja mēs apskatām viņu populārākos video, skatījumu skaits ir lielāks, bet es atzīmīšu, patīk skaits ir ļoti niecīgs. Pārsvarā viens ir par skaitlis. Tad, salīdzinot ar to, jau es esmu gana populārs kaut kādiem cilvēkiem vienkārši. Tur viņi noreklamēja tās savas reklāmas filmiņas, skatījumus viņi dabūja, bet cilvēkiem tā īsti nepatika. Un, izmētot to pašu jaunās vienotības kanālu, man izdevās atrast vienu video, kur bija 21 atzīmīti patīk. Es tagad visus video tur nepētīju, bet tas priekš viņiem salīdzinot ar citiem klipiem ir gana labs veikums. Ja manu kanālu noliek blakus jaunās vienotības kanālam un salīdzina populārākus video, salīdzina populārāko video atzīmīšu patīk skaitu, tad šis apgalvojums ir aplams. Ja? Tad es tik tiešām cilvēkiem esmu vaidīgs, cilvēki skatas, cilvēkiem patīk. Tā kā atzīmējot 3 gadu kanāla jubileju, man ir jāsaka, ka relatīvi skatoties pa mani var teikt, ka es tiešām nevienam nesu vajadzīgs un ka es esmu bomzis. Tā var teikt, ja salīdzina ar attiecīgām referencēm. Un tāpat vienlaikus var arī apgalvot, ka cilvēkiem es esmu vajadzīgs un ka bomzis es gluži nesu. Beigās es varu tikai un vienīgi godīgi teikt, ja jums nepatīk tas saturs, tad lūdzu, ejiet skatāties kaut ko citu. Tai pašā YouTube ir tik daudz citi satura radītāji, tik daudz interesants saturs. Es taču pats esmu abonējis vairākus simtus kanālu un es skatos gan to, gan šito, gan kaut ko citu. Pat mani iemīļotākie satura veidotāji reizēm uztaisa saturu, kas man nepatīk, ja? Un tad es viņu vienkārši neskatos, nospiežu pogu visu, tad kaut kas cits nav. Katrā ziņā paldies jums skatītāji pa atbalstu, pa komentāriem, varbūt arī reizēm netik jaukiem, pa atzīmītēm patīk, pa to, ka jūs dalījāties ar manu saturu, un es tā kā labprāt turpinātu savu darbu, protams, dzīvē vienmēr ir savu plāni, var visādi noties, var rītā arī visu šīs pasākumus ātri noči, bet es centīšos tomēr turpināt savu darbu, jo es redzu arī, ka cilvēki novērtē, varbūt ne visu, ko es daru, bet ir arī šādas tādas pērles, kuras ir šo 3 gadu laikā izpelnījušās augstu skatītāju novērtību. Liels paldies par to, paldies, ka skatījāties!